Aizgājušās nedēļas izskaņā Talsos viesojās labklājības ministrs Jānis Reirs, lai pārunātu ministrijas aktualitātes un novērtētu, kā Talsu novadā un Latvijā attīstās deinstitucionalizācijas procesi. Talsu novada pašvaldības administratīvajā centrā uz tikšanos ar labklājības ministru Jāni Reiru bija ieradušies novada domas pārstāvi deputāti, sociālās nodaļas pārstāvi, uzņēmēja bāriņties pārstāvis un Latvijas sarkanā krusta Kurzemes komitejas izpilddirektora, lai uzzinātu par aktualitātēm ministrijā. Jānis Reiris runāja gan par deinstitucionalizācijas procesiem Latvijā, valsts ieņēmumu dienas darbu un nodarbinātības valsts aģentūras nozīmi. Talsu novadā deinstitucionalizācijas darba grupa jau iepriekš tikusies ar ministrijas pārstāvi, iepazīstinot ar plāniem. Tiek plānots Sabilē izveidot grupu dzīvokļus cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, kā arī dienas centru, kur vecāki varētu uzticēt savus bērnus. Dzirdēju, ka deinstitucionalizācijas process ir ļoti smags un pašvaldības iebilst pret šo procesu, bet mēs esam nomainījuši komandu, jo es sapratu, ka ir nepieciešams diskusiju un sastarpējo sarunu rezultātā virzīties tālāk nevis direktīvi no ministrijas puses un praktiski tagad ir labi rezultāti. Arī mūsu departamenta vadītājs Maksims Ivanovs šeit bija decembrī, izpētīja ar darbiniekiem kopā visu šo te piedāvājumu, ko Talsi ir iecerējuši deinstitucionalizācijas projektā un praktiski ļoti pozitīvi novērtē. Tātad gan Sabiles objektu, gan dienas centru bērniem. Tā kā tas ir pozitīvs darbs, šādā virzienā ir jāvirzās. Kā uzsver ministrs, deinstitucionalizācija ir ļoti svarīgs process, lai cilvēkiem ar īpašām vajadzībām nodrošinātu ģimenisku vidi, pastiprinātu domājot par bērniem ar īpašām vajadzībām. Pašvaldības piedāvājot vecākiem pakalpojumus kā atpūtas brīdi un dienas centrus, var palīdzēt vecākiem izrauties no ikdienas rūpēm, lai atgrieztos darbā. Nodrošināt pakalpojumus tiem cilvēkiem, kas patreiz arī ir sabiedrībā. Piemēram, ja mums bērni ir 300 cilvēki institūcijās patreiz ar īpašām vajadzībām, tad ģimenēs dzīvo virs 1,5 tūkstoši. Tad šīm ģimenēm tieši nodrošināt šo pakalpojumu. Tā ir tā būtība, nevis aizvērt visas institūcijas un tad, lai kurš kā tur sevi nodrošina vai dar. Nē, institūcijas būs, pastāvēs. Bet tās formas ir jāmaina. Viens no jautājumiem, kas tika apspriests tikšanās reizē un skaļi skanējis iepriekš medijos, ir bērnu drošība un tiesības. Ir bijuši vairāk gadījumi, kad notikašas nelaimes ģimenēs. Labklājības ministrs atklāja, ka sociālo dienestu darbs 10 gadu laikā ir stipri uzlabojies un profesionalizējies, bet problēmas rodas starpiestāžu koordinācijā. Kā rīkoties šādās situācijās ir aprakstīts dažādos likumos, tas nākotnē tiks mainīts, lai šādi nelaimes gadījumi neatkārtotos. Es esmu inicējis starp ministriju tikšanos no visām iesaistītām ministrijām, un šeit ir ļoti daudz tieslietas, veselība, ekonomika, izglītība, labklājība, un mēs esam nonākuši pie viedokļa, ka ja tik svarīgā jomā kā bērnu tiesība aizsardzība nav kapacitātes vai spējas apkopot darbu no visiem likumiem, mēs lūksim Saeimu deleģēja ministra kabineta noteikumiem un izstrādāsim ministra kabineta noteikumus sīki aprakstot, kas un kam ir jādara procedurāli. Tāda mūsu rīcība būs. Gan Talsu novadā, gan visā Latvijā joprojām notiek persona ar īpašām vajadzībām individuālo vajadzību izvērtēšana un atbalsta plāna izstrāde. Līdz šī gada beigām ir jāizstrādā projekta koncepcija valsts līmenī. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.